tālāk pie skaitļiem un manas prezentācijas, tad par plasmas iepakojumu pasaulē un Latvijā. Kopš 1950. Gada, kad tirgo nonāca apmēram 1,5 miljonu plasmas, šobrīd tas jau sastāda 360 miljonu tonu gadā kopumā plasmas izstrādājumu. Plasmas izstrādājumu tiek izmantoti ļoti plaši gan iepakojumu ražošanā. Otra lielākā plasmas patērētāja nozare ir būvniecība, un trešā, kas šeit ir pieminama, ir autoindustrija. Šīs ir trīs šādas lielas nozares, kuras ir plasmasas ietilpīgākās. Un šobrīd jau mēs lēšam, kad uz 2022. Gadu šis te plasmasas kopējais izstrādāja apjoms pasaulē varētu būt apmēram 400 miljonu tonu. Tad jūs redzat, kādā progresijā šie te skaitļi palielinās, un to parādīja arī iepriekšējās prezentācijas. Kopumā tātad no šīm te 360 miljonu tonām apmēram 30 līdz 40% veido plasmasas iepakojums, kas tiek ražots galvenokārt 98% no pirmreizējām izēvielām. Savukārt tas rada milzīgus CO2 emisijas, jo tiek izmantoti tātad šie te pirmreizējie resursi. Savukārt pārstrādē nonāk aptuveni 50% no šī te derīgā kopējā iepakojuma. Eiropā varbūt šis skaitlis ir nedaudz atšķirīgāks, bet kopumā tā tendence ir līdzīga. Pārtiks produktu iepakošanai tiek izmantot apmēram 37% plasmas. Tātad tas ir arī pietiekami daudz. Un, ja runā par pieaugumu, tad Latvija līdzīgi tāpat kā iepriekš minētie lektori teica, tad šajā te Covid laikā, pandēmijas laikā šeit plasmasai bija tendence palielināties. Un tieši tāpat kā citur, arī Latvijā šis pieaugums ir apmēram pa 12%, ja salīdzina 19. Gadu un 21. Gadu. Tātad mēs neatpaliekam, mēs arī dzīvojam attīstītā sabiedrībā, mēs patērējam, mēs ievērojam tos noteikumus, ko no mums prasa, mēs gribam dzīvot vēl labāk, un tātad mēs arī tērējam vairāk. Runājot par izaicinājumiem un iespējām, tātad Latvijas zaļais punkts ikdienā sadarbojas ar ļoti daudz atkrituma apsaimniekošanas uzņēmumiem gan Latvijā, gan arī pārstrādes uzņēmumiem šeit pat Latvijā uz vietas, gan arī ārpus. Un līdz ar to mēs saskaramies ar to, ko viņi redz šai monētai otrā pusē. Ir šīs te redzamās lietas, bet ir savukārt arī tas, kas varbūt nav visiem kopumā sabiedrībā redzams. Protams, jā, plasmasai ir brīnišķīgas īpašības, kā jau minēju, viņa ir izturīga, daudzpusīga, viņa visur, kur var izmantot, viņai ir pietiekami izdevīga cena, viņa ievēro visu šīs te higiēnas drošības un tā tālāk, bet, protams, jautājums ir, kā mēs to apsaimniekojam, kur mēs to liekam, un gala rezultātā, kā mēs to varam pārstrādāt. Ja runā par Latviju, tad Latvijā šobrīd praktiski var pārstrādāt visus no šeit norādītajiem atkritumu veidiem. Plasmas kaut ko vairāk, kaut ko mazāk pārstrāda attīstās arī pasaulē stipri. Un līdz ar to, protams, svarīgi ir tas, lai šis te savāktais un arī pārstrādātais iepakojuma apjoms būtu pietiekami kvalitīvs un labs, un lai tālāk šīs te rūpnīcas būtu gatavs viņu paņemt pretī un pārstrādāt, un mēs varētu šos te attiecīgos pārstrādes apjoms nodrošināt un panākt to, kad apritē tiek atgriezt arvien vairāk plasmas. Kā jau es minēju, tad 140 miljonu plasmas tonu tiek radīta gadā pasaulē. Savukārt tas pārstrādes procents ir diezgan niecīgs. Tie ir apmēram 14%, no kuriem 4% arī ir procesa zaudējumi. Savukārt kritiskākais visā šajā ir tas, ka 32% noplūst apkārtējā vidē, kas rada piedrazojumu, kas rada šīs te milzīgās salas un tā tālāk. Eiropā varbūt šī situācija nedaudz atšķirās, tad 40% tiek noglabāti. Piedodiet sajūkot procenti nedaudz. 40% nonāk enerģijas atgūšanai, 30% tiek noglabāti poligonām, pārstrādē nonāk ap 30%. Tātad šis skaidrs ir nedaudz lielāks. Protams, skaidrs, ka viegli atbilži nebūs un ne tikai plasmas, bet kopumā atkrituma apjoms aug, un to nosaka iedzīvotāju skaita pieaugums, kas noteikti ietekmēs arī nozari kopumā.
Ja kādreiz mēs savus atkritumus vedām pārstrādēju uz Āzijas tirgiem, tad šobrīd tie Āzijas tirgi ir slēgti, mēs vairāk uz Ķīnu nenosūtam neko. Šobrīd problēmas ar Eiropas atkritumiem mēs esam radījuši arī Turcijai. Turcija arī šobrīd sāk skatīties uz to, ka varbūt vajadzētu ierobežot šo te atkritumu apjomu, kas nonāk no Eiropas attīstītajām valstīm. Protams, izaicinājums rada arī šie te regulējumi, kas noteiks to, ka līdz no 25. Gada jābūt šiem te iepakojumiem pārstrādājumiem un jāiet šajā ilgspējas virzienā. Līdz ar to patiešām šie te izaicinājumi ir pietiekami lieli, bet nu, skaidrs ir viens, kad patērētāji prasa to, viņi skatās, kas notiek tirgu un sabiedrība paliek arvien izglītotāka. Un ja runā par to, kad kurš tad ir atbildīgs par atkritumu apjomu samazināšanu, tad pagājušā gada nogalē Latvijas zaļā punkta veiktā aptaujas sadarbībā ar SKDS norādīja, ka sabiedrība uzskata, ka 42% par to ir atbild 42% sabiedrības uzskata, ka par produktu par atkritumu apjomu samazināšanu atbildīgi produktu un iepakojumu ražotāji, savukārt 31% tirgotājs. Tātad jūs noteikti liela daļa pārstāvat šo daļu, un līdz ar to jums noteikti nāks tomēr savā ikdienā ar to saskarties ļoti cieši, un jūs jau redzat, ka sabiedrība izvēlas atbildīgāk to, ko viņi pērk, to, ko viņi izvēlas, un pēc tam tikai viņi uzskata, kad ir atbildīgas nozares ministrijas, apsaimniekotāji un tā tālāk, bet, protams, ja kurā gadījumā par atkritumu apjomu samazināšanu atbildīgs ik viens iedzīvotājs, jo mēs visi esam šķirotāji, mēs visi ikdienā patērējam, un tas, kādā veidā mēs izturamies par to, tas arī beigās nonāk atkritumos. Lūk, tad palielinājas arī to iedzīvotāju skaits, kam rūp iepakojumu ilgtspēju. Iedzīvotāji arvien vairāk seko līdz tam, kāds ir preces iepakojums. Tātad, ja iepriekš 20. Gadā tikai 36% pievērs uzmanību preces kopējiem iepakojuma daudzumam, tad šobrīd tie jau ir 42%, un cilvēki bieži vien izsakās par to, ka preces ir pārpakotas, sapakotas, un varbūt mēs varam iztikt bez tās kastītes vai plēvītes, vai varbūt izvēlēties citu veidu materiālu konkrētās lietas iepakošanai. Tā kā tas, protams, priecē, un šie te daudzie gadi, kad mēs runājam par atkritumiem un sabiedrība tiek mērtiecīgi izglītot šajos jautājumos, tomēr daļai tas ir aizcēries, un tas viņiem šķiet būtisks un nozīmīgs. Tas, ko es gribēju pateikt būtiskākais visā šajā stāstā, ir tas, ka arī mēs, kā uzņēmums, izmantojot LIFE līdzfinansējumu, kur mēs esam viens no dalībniekiem, kopā ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju un daudziem citiem uzņēmumiem Latvijā. Mēs šobrīd strādājam pie Latvijas ceļveža sabiedrībai brīvai bez plasmasas piesārņojuma. Un šīta projekta ietveros mēs esam uzsākuši pētījumus par Latvijas tirgu esošo plasmas apjomu un sastāvu, ko mums veic Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitāte, par ko viņiem stāstīs pēc pauzes kafijas. Un mēs esam ļoti priecīgi, ka mums ir izveidojušies šīta sadarbība tieši ar akadēmisko spēku, kas var sniegt savu pienesumu šīta pētījuma īstenošanā. Tāpat mēs veidojam datu bāzi, kurā tiks reģistrēti šie te tirgu laistie plasmas izstrādājumi un iepakojumi, jo mēs šajā gadījumā neaprobežojamies tikai ar iepakojumu, bet būs arī pētījums par plasmasām, jo, kā jau es iepriekš minēju, plasmas ir ļoti liela dažādu preču un produktu sastāvdaļa. Tad mūsu lielākais ieguldījums visā šajā ir testēšanas laboratorijas izveide, kura tiks veidota uz SIA Nordic Plast bāzes, kas ir plasmas pārstrādes uzņēmums Olainē, viens no lielākajiem Baltijā. Un tiks izveidota testēšanas laboratorija. Šobrīd mēs esam iepirkuši jau visu aprīkojumu laboratorijas, un notiek procedūra izstrāde un akreditācijas process tiks uzsākts, jo laboratorija tiks akreditēta Nacionālā akreditācijas birojā. Tātad būs stingri reglamentēti noteikumi, kas ir jāievēro. Tāpēc, izmantojot šo iespēju, kad šeit ir tik daudz iepakotāji, kas ikdienā iepako savas preces plasmas iepakojumā, es aicinātu, ja kādam ir vēlme un interese, iesaistīties šajā te
testēšanas procesā, un ja kāds vēlas, tad var pieteikties uz norādīto e-pastu un dot mums iespēju notestēt pa velti, šobrīd pa velti, jo mums ir jānotestē 100 plastmasas dažādi izstrādājumi un iepakojumi pa velti šajā te laboratorijā un saņemt kvalitatīvu laboratorijas atzinumu par jūsu konkrētā izstrādājuma pārstrādājamību konkrētajā uzņēmumā. Kā jau iepriekš tika rādīts, arī regulāri ir noteikts, ka nav tikai balts un melns, ir šie te pārstrādes procentu sadalījums, nav tikai 100% un viss, tātad ir šī ta gradācija, bet to tad mēs tālāk varam izrunāt. Bet es aicinu nenobīties, ja nu tiešām ir kāds drosmīgais, tad droši pieskaties, rakstiet, jautājiet, mēs izrunāsim detaļas un vienāsimies par to, kādā veidā jūs varat veikt šo testēšanas procesu. Mēs esam pārliecināti, ka nākotnē mēs noteikti nonāksim līdz tam, ka šī testēšana būs obligāta ikvienam uzņēmumam, kas novieto tirgo plasmas izstrādājums. Tāda praksa ir arī citām valstīm, kur šie te konkrētie izstrādājumi tiek testēti un iepakojumi. Līdz ar to šis ir tikai sākums, uz kuru mēs virzamies. Tātad, jā, kā jūs minēju, tad noslēgumā mēs plānojam, kad būsim saņēmuši šos te rezultātus gan par pētījumiem, gan arī par testēšanas rezultātiem, izveidot šo te informatīvo materiāli par to, kādā veidā mēs varam nokļūt līdz šai sabiedrībai, kas ir brīva, bez plasmas piesārņojuma, kādi būtu šie te vērā ņemamie vides aspekti, kādi ir šie te ekonomiski aspekti, kas ir jāņem vērā, un šie te vidusceļi, lai mēs patiešām būtu dzīvot spējīgi, ilgspējīgi sabiedrība. Gala rezultātā Vesars kundze jau savā prezentācijā pieminēja, kad būs šīs te kad ir plānotas šīs dažādās diferencētās nodokļu likmes dažādiem plasmas un kompozītu materiāliem. Arī mēs savā pētījumā šim gribam tā kā pieskārties un sniegt savu priekšlikumu sadarbībā gan ar ministriju, gan arī ar nozari. Un atbildot uz jautājumu noslēgumā, vai ir iespējama sabiedrība bez plasmasas, tad pragmatiski skatoties diez vai, jo noteikti mēs esam gatavi tērēt mazāk, saprātīgāk izvēlēties, bet ņemot vērā to, ka mūsu sabiedrība ir tik tālu attīstījusies, un mēs esam pieraduši pie komforta zināma, ērtības kvalitātes un viss pārējā, tad, protams, svarīgi ir, lai tie, kas šo plasmasu izmanto un ražo, starp viņiem veidojas šīs sinerģijas, un lai tas, ko mēs gala rezultātā patērējam, būtu vieglāk pārstrādājums, un tas tiktu apgriezt apritē, tā ka tā ir tā mūsu vēlme, un, protams, liksim spēkus kopā, bet atkritums atsevišķi, lai mēs dzīvotu ilgspējīgā sabiedrībā. Paldies!